Nu, ko jūs tāds vīrišķis ar tiem vīriņiem krāmēties? Iedzersim šņapu uz tiem gaujas līčiem, kā jūs sakāt, uz tām lakastīgām naktīm. Nu, reku riktīgs cilvēks. Gaujārs, bet franciski izrunā gužāri. Tā jau tas ir. Dažlaps visādas valodas sagramstās, tikai dzimto valodu nevar iemācīties. Uztusīna pļavu! Vēl no pādiņā. Labāk uzdziedāsim. Lēsmāt, kāda ir jūsu mīļākā dziesma? Raimonda Paula dziesmiņa Māte. Māt, atkal logā zvaigznes spulgo. Vēlo. Nebāzies visām pudelēm par kortu. Puķi, panāc šurp, pagaidi mani. У меня все в порядке. Это моя машина. У меня дома... Sveicināti skatītāji, 19. jūnijas. Esam devušies ceļā uz Līgo pasākumu svinēšanu, vai arī kā citi saka, papardu zieda meklēšanas pasākumu. Kā redzēt, es nenocietos un mašīnu nomazgāju šorīt vēl vienreiz turpat tās mājas priekšā. Tā pa fikso pārstie pārlēju. Nevienreiz gadā mašīna būtu tīra. Tā, esam nobraukuši, nezinu, kaut 20 minūtes vai ne, vairāk pusstundu mājas, vēl pārne pusstundu vai 40 minūtes palikuši. Vai kaut kas tāds. Vajadzēja ātri piestāt benzīti, tā kā. Un tad jau arī turpināsim ceļu. Ko es vēl gribēju ātri izstāstīt par to kemperi, ko mums tas kanādietis mums uzmeta. Viņam ir kārma šoreiz. Šodien no rīta parādījās, ka tas kempers ir atkal pieejams. Tātad tas potenciālais pircējs, kas viņam tā kā esot bijis pirms tam apstījies un solījies nopirkt, ir viņu uzmetis. Un viņš ir ievietojis atpakaļ. Es, protams, viņam neko nesūtīju, jo mums jau kempers ir. Ja viņš man rakstīs atpakaļ, uzrakstīs, ka kempers ir pieejams, es viņam pateikšu, jā. Es, protams, aizbraukšu, apstīšos, normāli, ka 1000 zemāk. Viņiem patīk, ņem, nepatīk, neņem. Tālāk. Par to daudz nedomāsim šoreiz. Un turpināsim braukt uz kempinga vietu. Kempinga vieta ir Outlookā, kas ir, jā, kaut kā es teicu, man liekas, pusotru stundu no mājām. Varbūt kaut kad es kartē iemetīšu, parādīšu, kāds izstās uz kurieni. No kurienes uz kurieni. Kartē ceļvadītas izskatās šādi. Dzīvojam pusstundu augšā no Saskatūnas uz ziemeļiem. Te ir Saskatūna pilsēta. Šitā te uz leju, uz dienvidiem, tur ir Outlooks. Ceļa garums ir, cik tur ir rakstīts, 119 km vai stundu un 18 minūtes. Un vakars ir klāt. Šie Jāņi sākti uz negatīvas nots. Jo, kāpēc? Tāpēc, ka mums atbrauca dusmīga dāma. Tātad kāda no parka darbiniecēm, es nezinu, varbūt kāds ir kaimiņiem pasūdzējies, vai ko nav nejausmas. Tātad ir mūsu anonīmo draugu kempers. Un tur, kur sunīts sēž, tur bija mūsu kempers.
Nu, mēs knapi, mēs pat vēl nebijām patiesībā beiguši iekārtot, es vēl šādi tādi sīkumi bija palikuši, jo kempers jau viss bija arī, reku, te var redzēt, šitā te uztur te uz šitādām te kājām, lai viņš ir stabils, lai viņš nešūpojās, šitādām kājām, vai ne. Un es to arī jau visu biju izdarījis, viss bija sadarīts, vēl tik palika lampiņas salikt, krāsainās, un atbrauc dusmīgā tāta, jūs nevarat vienā vietā, 2 kemperi vienā vietā var tikai 1 kempers un 1 telts. Tā, un mēs sakam, bet kā? Nu, mēs samaksājām par 2 vietām, rekur. Toreiz krūmiem stāv manējais, ja, mūsējais rutiņas. Un tā mēs esam darījuši gadiem, un nekāds problēmas nav bijuši. Es saprotu, to viņi dara, lai pasargātu, lai viņi varētu nopelnīt pēc iespējas vairāk naudu. Nu, viss kārtībā, mēs to saprotam, mēs samaksājam par 2 vietām. Tad, kur ir problēma, ka mēs liekam šeit? Elektrība? Nē. Mūsu anonīmie draugi ņem elektrību no savas vietas, un mēs ņemam no savas vietas, kas ir te krūmos iekšā staps, ja? Viss kārtībā. Kur ir problēma? Nē, nedrīkst. Nu, ko, sabojāt sakars. Tagad mēs dabūjām šeit likt. Mēs nedrīkstam, ne? Tas apmēram tā, ka ko tad mēs tur neiesim, ar viņiem nesēdēsim kopā. Mums arī katram pēc savu galdu jāsēž ir. Tikai tāpēc, ka viņi izdomājas tā. Nu, parka iekārtams ir bijis tāds jocīgs, jo kemperim ir tad vienā pusē nāk ārā gan ūdens pievads, gan elektrības. Ūdens, teorētiski mēs varam uzpildīt to, kas viņam apakšā bāka, ūdens bāka, bet, ja ir iespēja pieslēgt pa taisnību, lai tur nav jāpilda nekas, lai pēc tam nav jālaiž ārā, pieslēgt šitā te, kas ir, kā viņi raksta, City Water Connection, tātad, ūdensvads pa taisno, ja? Nekur ūdensvads ir šeit, vienā pusē, ja? Bet elektrība, ja? Kaut gan nāk kemperim no vienas puses ārā viss. Ir jāvalk uz pretējo pusi. Ir jāvalk rekord te, što te stabu. Rekord tur ir stabs, ja? Un kur ir loģika? Labi, kad ir kompānija, kas mums iedod šo kemperi, iedod mums pagarinātāju, tā mums nesanākt. Mums būtu jāgriež, labi, es būtu uzpildījis te ūdens bāku un apgriezt otrādi atpakaļ, gaitā iebrauc un nolicis. Šeit te. Vienkārši tā, kaut kā stulbe, kas viņai gabals nokritīs. Jo mēs esam samaksājuši par 2 vietām. Kāda tev starpība, kur stāv otrs kempers? Vienkārši viņa bija kaut kāda jocīga, jā. Neko. Tā tas vakars paies, tā arī paies rītdiena. Vienkārši tā stulbe. Stulbe, ka tā. Parasti tad izvelk ārā jumtiņas, tos širmīšus izvelk ārā, tur galdu var palikt apakšā un tā, viss forši, Tagad ne pie viena, ne pie otra. Jā, žēl, ka tā. Vai ne, suni? Vai kā tev tur sauc? Kranci? Jā. Es šī aizgāju pasteigāties, tā kā sunīts vecs, viņš nevar vairs nekur tālu aiziet. Un es arī esmu mecis, tad mēs palikām te 2 un skumsim. Zupiņu uzvārījām. Mums ir tāda speciāla zupiņa, ko mēs katrs Jāņus vāram. Un man anonīmie draugi vāra. Šitā te ļoti garšīga zebest zupiņa. Un, protams, atspirdzinoša dzēriena tā. Un tad vēlāk būs uguns, kurs nebūs uguni kurināsim tajā pašā šitādā te vietā. Viņam speciāli tādi saražoti, sataisīti tā, kas tie tādi ir. Tāds, kur kurina, vai ne? Vai nav uz zemes jākurina, tad šitās te, un tad uzliekams tas virsū redelis, kā var cept, vārīt, vienalga. Malki jāpērk viens šitāds te, kur ir šitāds te maisiņš maksā, ja? $8. Pagājuši gadu, ko mēs izdarījām, tas nebija pagājuši, kad mēs te bijām, kaut kad vienu gadu mēs te bijām, un mēs vienkārši paņēmām līdzi savu malku, ko nedrīkst ievest, bet, praktiskais latviets jau izdomās, ja ne? Šim kemperim, diemžēl, nebija mūsu kemperim, kur ielikt. Mūsu veciem kemperim un pirms tam kemperim, kas bija tie storage romi gan priekšā, gan aizmugurē. Šim ir tikai priekšā. Tur viss bija pilns un aizmugurē tur nav kur ielikt. Neko, kā ir, tā ir. Viss. Turpināsim svinēt, žēl, ka tā bēdīgs nostas sācies, bet, ko tur darīt? Iziešu mazliet ārā parādīšu. Kā tie izskatās tā, neuzkrītoši, ja? Tā, lai cilvēki neredz, ka es filmēju.
klusās mājas, tas tā mašīnas kemperiem. Tiedzi, kur arī bērnu spēļu laukumi šūpolēm. Nekar ir tualete, dušas, tikai te viss ir uz vietas, tā teorētiski neko pašam nevajag. Tev nevajag ne tualete, ne dušas savā kemperī, te ir viss iekšā šajā mājā, ūdens, viss nepieciešamais. Nu, te ir tāda viena daļa, tas parks sadalīts vairākās daļās, kur var braukt uz riņķi apkārt, tur cilvēki sēž neieši, nevienam neuzbāzījušies. Te ir arī kaut kāds mazāks vietiņas. Es te laikam telts vieta domāti vai kaut kas tāds. Un tur lejā kaut kur arī golfa laukums, ja, kad ir golfa mašīnī, tad brauc upe, tur ir, kaut kāds laikam Saskačevans augstākais tilts, tur es nezinu, vai redzams, vai nav redzams aiz kalna. Bet es neesmu pārliecināts par to. Ai, tā, labi. Ies atpakaļ. Un es droši vien uzlaidīšu helikopteri. Parādīšu no augšpuses, kāds izskatās. Jo šī tikai viena maza daļa no visa parka. Te ir vieta, jā. Te ir tāda milzīga vieta. Jā. Te ir ļoti liela vieta. Arī mums tā ir vieta, kur mēs esam arī ļoti liela. Kur otrā pusi parādīšu. Tur 50 stāv liels. Ar F350 Fordu. Tā. Protams, brīvdienās visi parki šeit ir pilns izmērs. Šis bija vienīgi, mēs pasūtījām šo vietu kaut ko, es nezinu, 2-3 mēneši atpakaļ. Un šis bija laikam vienīgais parks, kurā bija brīvs uz šīm te brīvdienām. Jo praktiski tā, kad parks ir jāpasūta, sava vieta jāpasūta, tad, kad sākās sezona. Tieši, tajā pusnaktī, kad atverās sezona, tad uzreiz ir jāpasūta, un tad tu vari dabūt jebkurā vietā. Ja tu sūtīsi pāris dienas vēlāk, tad ir tā kā mums. Ja dabūs to, kas būs Polas pārnē, šitas ir ok. Šitā vieta ir ok. Nekāda vāja. Jā, elektrība ir, kondiši krūts, viss kārtībā, ūdens ir, vai ne? Suna. Uzlaidīsim hopteri gaisā, parādīsim, kā izstās no augšpuses, ja? Nu, ko jūs tāds vīrišķis ar tiem vīriņiem krāmēties? Iedzersim šļapu uz tiem gaujas līčiem, kā jūs sakāt, uz tām lakastīgām naktīm. Nu, reku riktīgs cilvēks. Gaujārs, bet franciski izrunā gužāri. Tā jau tas ir. Dažs labs visādas valodas sagramstās, tikai dzimto valodu nevar iemācīties. Uztusīna pļavu! Velna bādiņa. Labāk uzdziedāsim. Lejasmāt, kāda ir jūsu mīļākā dziesma? Raimonda Paula dziesmiņa Māte. Māt, atkal logā zvaigznes spulgo. Vēlo. Nebāzies visām pudelēm par korķu.
И понадь, шурп, погоди, маны. У меня все в порядке. Это моя машина. У меня документы все в порядке. Это мой груз, да, у него право. И так все в порядке. Dēls. Te tavs tēvs kādreiz ganīja govs. Te ir mana dzimtene, interesanti man kā vēsturniecei, smilšainais krāsts. Baigie Karpati. Jā, Jāņus bez smidzināšanas nevar nosvinēt. Ir pusnakts, visi aizgājuši gulēt, bišķi pāri pusnaktī. Kaut kur cilvēki apkārt vēl te bišķītiņi atspirdzinās un bļaustās. Bet, mūsī visi ir aizgājuši čučiņāt. Ugunskurs vēl te kvēlo mazlietiņās. Vistas saceptas, cūkas saceptas, apēstas. Laiks iet gulēt. Tur aizmugurē var tālumā redzēt mēnestiši spīd, atspīd vēl pret upīti. Anonīmie draugi guļ savā kemperī. Un mēs ejam gulēt savā kemperī. Nekā īpaši tā arī nenotiek. Tā kā ugunskura nav kam lekt pāri. Vai tais iepinos kokos, ak, Dievs. Jā, melnatums, viss labi. Es eju gulēt ar labu nakti. 21. jūnijas. Šī ir tā nepatīkamākā sadaļa no kempošanas. Tev jābrauc ir savus fekālijas jāizlaiž ārā. Tas pēc šos caurums droši daudz no jums zina. Apakšā tev ir krāni, kur satais. Vispirms izlaiž kakas, tad izlietas ūdeni, dušu ūdeni un tā speciāla vietiņa, kur tu dari, lai tu nevazātu līdzi savus sūdes. Kur pēc tam caurlīt tur ko izskalot, un te bija tā, kā saucās restērija, bet dušas un tolets, kur cilvēki, kas smirdē, kad cilvēki var nākt mazgāties un dušoties un nokārtoties. Process ļoti ātrs, to viņi viss būs izsacējis. Mēs esam tikai 2 dienas, ja būtu ilgāk, būtu krieti vairāk, cik es biju dušā, 2 reizes biju dušā, jā. Tu viņi arī būs viss, tad izskalos caurulīti un brauksim mājās, tad jau būs tālāk. Kaut ko mēģinās pastāstīt par notikumiem, kas bija un kas nebija, kas bija forši, kas nebija forši. Kā mums pagāja papardu zieda meklēšanas svētki? Nekā, vai ne? Pilnīgi nebija nekā interesanti, bija kā parasti. Dasa cepšana, nevis dasa, bet šašlika cepšana, alus un atspirdzinošo dzērienu dzeršana. Ugunskura mums nav pār ko pāri lekt, vainagus. Jūs uzspināt vainagus, vai ne? Mēs uzspinām vienu madaras vainadziņu. Jā, un laiks bija ļoti labs, piekdien un sestdien laiks bija ideāls, bija ap plus 23-25 grādiem. Pagājušā nakti sāka līt, kas, protams, mums neinteresēja, mēs jau bijām aizgājuši visu gulēt. Tagad atkal šodien visu dienu lietaini, kas mums arī netraucēja. Kas vēl? Ir kaut kas vēl interesants bija? Jūs vēl aizgājat uz baseinu, jā, tur tajā miestā blakus ir peldbaseins ar visiem slaidiem, vai ne? Šļūkšanām. Tur es gan palika sunīti viens pats. Tad Rēnīts Dēliņš atbrauc pie mums paciemojās pāris stundas. Apēda gaļu un aizbrauc prom. Tas arī laikam visai, ne? Un vēl viena negatīvā ziņa, kas ir, man piezvanīja pa piekabi, ja es aizvedu piekabi taisīt to smērēšanu, ja, tad pateica, ka tur bremzes nesot labi un ko un kas tur, ka vajagot taisīt. Protams, tas attiecās uz drošību un viennozīmīgi tas ir jādara, to nevar atlikt.
jo, protams, arī uz ceļas varētu dabūt sodu, ja man kāds uztaisīt pildo pārbaudu, tad par to darbu bija kaut kāda ļoti apaļi runājot, bija $3000. Tā kā redzēs, uz trešdienu būšot gatavu, jo bija jāsūt detaļas, bija bremžu trubuļi jāsūt, vai, es pat neatceros, tur garš saraksts ir. Tātad uz trešdienu varētu būt gatava piekabe, tā kā mēs atkal turpināsim sēdēt mājās, līdz šim šomēnes bijis tikai viens brauciens, tātad šis mēnesis būs totāli mīnusos. Cerība ir vēl vienu braucienu izbraukt. Lai par nolēm, jā. Lai izlīdzinātos, degvielas maksas un mašīnas maksa un apdrošināšanas. Un runājot par kemperi, tas, kurš ir cietis no krusas, ka es pirms tam teicu, ka mums nav jāmaksā tādā gadījumā pašrisks, bet es nezinu, kas ir mainījies ar apdrošināšanām, vai kas tomēr izskatās, ka mums būs jāmaksā. Jo kādreiz, kā es pirms tam teicu, ka man putnas trāpīja stiklā, es neko nemaksāju 0, tātad tas bija māte daba, kas to izdarīja, tas putnas, man nebija nekas jāmaksā. Šajā gadījumā māte daba sabojāja vienu kemperi, izskatās tātad, bojājums vismazāk par 500,000, tad mēs maksāsim tik, cik ir tas rēķins. Ja ir vairāk par 500,000, tad mēs sēdzam 5,000 pārējos sēdz apdrošinātājiem. Jā, tas tāds ļoti nepatīkams notikums. Es jau ofisā teicu, ka tad droši vien, kad es no kemperiem atteikšos vasaras sezonā, jo problēma ir ar to, ka tiem, kuriem ir tā skārta priekš tāda plāna, viņi šausmīgi plāni, viņi viegli traumē, tur pirksts apmēram rīkšķi var iespiest. Kur pretīm tie, kas ir stikla šķiedas, arī pirms kā mašīnai kabīna augšdaļa, vai motoru pārsaks, stikla šķiedas tur vispār krusa neietekmē. Varbūt ka tev, ja tur lido tenisa bumbas lielumā krusa, tad droši vien var kaut kas būt, bet tā savādāk uz tādu standartu parasto krusu, stikla šķieda ir ļoti izturīgi. Vismaz nebūtu redzams nekāds bojājums ar acīm redzam. Tā kā redzēs, tas pagaidām karājas gaisā, kā tur būs, to zinās nākošais nedēļa, cik tad īsti liels tas bojājums. Es vienā brīdī domāju, ja viņi prasa 5,000 mums maksāt, un pieņemsim, tas kempers tur maksā, 15,000, es tā vienkārši minu, tad pieliek klāt jau 10,000 savāk pilnīgi jauns kempers, lai stāvē, man tie punktiņi, kas tur ir iesisti, pilnīgi netraucē. Bet, labi, tas tā vienkārši tāda sapņošana, vai ne? Ar acīm vaļā. Jā, ar acīm vaļā braucot vēl pie stūres, tā kā es nezinu, kas būs tālāk. Varbūt, varētu tagad pa brīvu. Dzīvosim, redzēsim, es vienkārši domāju, mums nebūs ko filmēt, ne? Es domāju, varētu tagad beidzot uzfilmēt to Drag Race, ko es visu laiku esmu runājis, kas tā arī nav sanācis. Bet arī es nesolu. Redzēs, kā būs, tā būs. Tā kaut kā, ko lai mēs sakam, paldies par skatīšanos, paldies par komentāriem, paldies par īkšķīšiem un laba vēlējumi. Un arī daudz laba vēlējumi, labiem vārdiem. Tad jau līdz, kā sacīt, jāsaka, līdz nākošajai reizei.